Čau, labvakar! Sāksim strādāt svētdienas vakarā. Sagatavošanas darbi. Atkal jāmazgā, sēdlī jāsmērē. Man viens lukturs izsists jāsamaina. Un tad vēl šis tas ir sakrājies. Augstā laikā negribējās neko darīt. Ķeramies klāt. Labrīt! Esam modušies. Jāsāk braukt. Un leižam uz Ukrainu. Jau tik jāpiepilst, ka neviens jau var nespied mums tur braukt. Pateicu, tur ir kraus, kas grib var braukt. Pat no 7 karstgālovi pieteicās. Brauksim, tā jau redzējis, kā tur ir. Daudz tālu, cik nezinu precīzi, kā te beigās sanāks. Mums aizbraukt kādās 900 km. Uz otru dienu iznāku braukt. Nu kādu dienu, ne jau no rīta uz vakara, cik braukšanas laika atļauj. Darba darīšanās es nemaz Ukrainā neesmu bijis nekad. Pēdējo reizi skolas laikā bija ekskursijā. Baigi sen. Es tik kaut ko sāku rēķināt, tas varēja būt 88. 89. Gads kaut kāda apmēram 1900. Tas bija sen. Jā, bijām Krimā. Jalta, Bakčisarai. Nakšņojām viesnīcā Arteks. Es tikai nezinu, vai tai viesnīcai kāds sakars ar to slaveno pionieru nometni. Tā bija slavena pa visu Padomu Savienību. Tur tikai tad izredzēti tika tajā nometnē. Nezinu, tur no vienas republikas, tur daži pionieri varēja tikai tikt par labiem nopelniem, par labām mācībām. Kārts sanākums no bāzes līdz Kalvārijai.
kur ir pēdējā vieta pirms Polijas, kur degvēja lieliet. Braukšanas laiks ir 4.24. Forši. Ielies degvielu, uztaisīs pauzi un dudinās tālāk. Ko degvielu saliet? Pauzi uztaisīt, kafiju uzvārīt. Var braukt tālāk. Te kolēģi zvanās un runā un stāst šausmu stāstus, kad uz robežām grūti iet. Prom braucot pusotru diennakti, atpakaļ braucot trīs diennakti, stāv uz robežu. Un kolēģiem teica, ja brauks veikulā. Nē, nē. No mājām viss kaut kas ir un viss ir sapirkts. Nu, nezinu, man jau ar kaut kas ir, bet ja tur šī tāda nīkšana. Tad leduskaps tukšojās brangi no tādas sēdēšanas. Tā kā jāmēģina stipliskos iebraukt veikulā. Pazaudējās. Kalvārijā savējām degvielu, atstāvēja pauzi, man pauze sanāca ātrāk. Es braucu uz veikalu. Sarunājām, ka pārējie piebrauks pēc tam ar pie veikalu. Tie aizstrēja garām veikalu. Neieraudzīja. Pēc tam izdomāju, ka kur apstāties. Izstaipīt kājas, kā Naurs teica, bet man jau, protams, nepateica. Tā nu es viņiem aizskrēju garām, ka es viņiem sāku prasīt, kur viņi ir, izrādās, ka viņi ir 20 km aiz manis. Tagad jāsāk domāt jau par nakts mājām. Neko nevar viņiem sarunāt. Nu brauks, skatīsies. Viņi jau neviens nav bijuši laikam, es saprotu ārā no Baltijas nekur. Brauks un skatīsies, nu tad tā nevar braukt un skatīties. Laicīgi jāizdomā, kur tu palikti. Tu līdz būs sematīts. Redz stāvēt to. Bet, ja ņem 10 stundu, var braukt vēl stundu 50, kad arī 2 stundas. Varētu jau vēl braukt. Viņš pauzīt jau stājas. Līdz kā Kaļevnicai netiek. Ar 9 tur pietrūkst, bet 10 stundu, ja paņem, tad varētu braukt vēl tālāk par Kaļevnicu. Tā kā baigā dilējuma nevar saprast, ko darīt. Iebraukšu sematicē, apstāšos, sagaidīšu, ka tie piebrauks. Uztaisīsim konsīlī. Un tad izlems, metīs mieru, iebrauks tālāk. Varētu jau braukt pulkstenis, pusseši vēl pat nav. Pēc Latvijas laika. Ko tas stāsīs tik ātri? Redzēt Rinaldu.
Saskumi jau, jā. Pamatīgi. Stress vien taisa to Eiropas braukšanu. Ierodās brašuļi. Lielākā bērdi jau, ka pīpsi plauktiņā, bet klātis viņām netiek braucot. Baig labi, mašu katmetīs pīpošanu. Jā, un ko es viņus likšu tev atdošu? Nē, te jau kāda grušakaste atradi. Es esmu piekusis. Ko tu vari piekusis, pa taisam ceļu braucot? Tā viens pazūt, otrs pazūt. Nā, es saprast, kur viņa ir. Gint vajadzēja laist pa priekšu, ja viņam tā mašīna neiet. Ko tad lēnākais aizmugurēja valkārt? Tā jau bija pareizs, ar jā. Ko apspriedāmies? Negribas vēl tik agri stāvēt, brauksim vēl. Pauzu uztaisījām. Pabrauksim vēl. Mums jau Normons ar Alenu aizskrēja pa priekšu. Tie, kā reizi tagad arī Kakaļeviņcā ir apstājuši. Atsūtīja ziņu, ka vietas tur vēl aizso. Brauksim uz turienu, tas ir 65 km. Mierīgi mēs tur tiekam. Un tad jau no rīta varēsim braukt visi. Visi seši. Es par Armānu ceru vēl kaut kur skrien visiem pakaļ, bet... Kā? Pa pitām durvīm? Jā. Nu es jau varu aizstumt tā, ka būs... Nē, es vaļā. Otrs atkal pamīk. Ieradāmies. Nu gan šodien pietiks. Miers, miers. Kakaļeviņcā! Nu čau, labrīt! Kamēr es brūvēju kafiju, kolēģi jau laižās prom. Divi. Normons ar Alenu, bet nu viņa ātrāk apstājās neko darīt. Pulkstens ir... Pus seši pēc Latvijas laika, pus pieci pēc Polijas un Eiropas. Nē, es vēl nav pamodies, mums vēl nav. Mēs ar 11 stundu pauzu uztaisīs. Brauksim arī mēs. Mieru, tikai mieru. Nu, dzestrs. Kur tad ir robežu pāri? Jā, redz, kur ir robežu pāri? 179. 179 līdz robežai.
tad iespējams sāksies īstā jautrība. Ar garo sēdēšanu. Edvards Gints un Aurs vēl guļ. Man tāda aizdoma, ka viņi uzstēlējuši telefonos modinātāji, bet telefons jau iet pēc vietējā laika. Pēc Polijas. Un tas ir stunda mazāk. Tā kā viņi gulēs stundu ilgāk. Nē, es viņam neļaušu. Ziņu atsūtīja grupā. Labrīt, kolēģi! Tie, kas brauc uz Ukrainu, jau pirms robežas 3 km tagad ir rinda, bet kaut kādi 5 km pirms robežas sāk stāties mašīnas stāv. Bet tiem, kuriem ir aizmugurē uzliktas tas asturējušās vestes, tiem var braukt garām, jo tie stāv. Reka. Tikai mums nepabrauciet garām. 3 km jau maz ko izsek, nezinu jau cik ilgā laikā kilometrs iziet cauri. Nu jā, 3 km. Tas tāds relatīvs daudzums, nevar jau saprast, cik tur ātri viss notiek. Tempo kabinātām, kad jābrauc garā. Nu tā, sākam stāvēt rindu. Kaļeika. Šoferi žargonā. Mēs jau nekur tālāk neesam tikuši. Vispār nekusta nekas, nevienu rīdi. Te pakustējam kaut kādus metrus 20, tagad jau te. Cik es biju nostāvējis, kaut kādus 38 minūtes biju nostāvējis. Pakustējāmies 10 metrus un 20 un tagad atkal stāvam stundu. Bet te viens pēc Ukraiņas stāv ar busu, tas teica, nu, līdz vakaram tiksiet cauri. Ok, skaidrs, tad stāvam, pakstamies. Jā, kaut kā tā. Redz, ka kaļeika šoferi žargonā. Tā ir iegājies rindas šitās saukt par kaļeikām. Tas ir no poļu valodas. Kaļeika. Jāsaka, jau tā kā operā paiet 3 stundas, bet 20 minūtes ir pagājuši. Jā. Kā tev patīk tāds pasākums? Es tikko atbraucu, vēl paprasu man vakarā, kā man patīk. Tā kā tā. Līdz šim viss smuka. Nu, tad tie guļavas abi. Kaut kad drīz vajadzētu būt, mēs bijām Čelmē, tad viņi tuvējās viņai. Virziens pareizs ir. Cerams, ka atbrauks. Ja, nu es jau Edvardu sodinu, es teicu, pēc tam tiec uz 12 un atkal vālē tik. Kā padomāts par tīrību, ik pēc 50 metriem sanāk gruškast, jā? Tikai neviens mums neiztukšo. Viss piebāsts pilns. Vai toj būdiņas arī? Tur ir, un tur ir. Nevar vien izvēlēties, kurā? Nā, tad apsīties, cik liela čupa tad ir. Tur ir Tutanhamona piramīda noteikti. Man liekas labāk tie pār pa to pļauvu ilgi. Priedīties. Baigos tempos iet uz priekšu. 3 stundas jau. 700 metri. Tā bakstās pamazām. Pa 20 metri, pa 40 metri, pa 50, nu te tā, pa bišķim. Tie, kas te jau regulāri braukā, tie teica, nu nekas, līdz vakaram jau tiks pāri.
šitā nav liela rinda. Nu, nu. Pēc vakaram tiks pāri. Sanāk, ka nakšņošana būs Ukrainā. Mēs jau cerējām iebraukt, sakraut un pamukt. Nesanāks. Būs vēl nakti jāpārlaiži tur. Kāds starpī? ADR cisternas, refrižātori ar ātri bojājošām kravām. Tie visi iet garām. Mums jau ar kaut ko te runāja pa kaut kādu zaļo koridoru. Es nezinu, cik zaļam viņam jābūt, lai mēs tiktu bez rindas. Nevienam te graudu baig neinteresē īpaši. It kā visās ziņās runā, ka vajagot izvest. Āfrika mirst badā. Bet laikam jau tā nemaz nevajag. Kaut kāds pluss ir arī no tādas rindās ēdēšanas. Ja izmanto laiku liederīgi, es varu sākt kaut ko stellēt kopā. Vismaz tā par upjo sagrāizīt un pēc tam jau tad uzpulēs. Bīdamies, bīdamies, pamazām bīdamies. O, mums te ir kaut kāda izeja no tuneļa. Kas tur ir ārpa saulē? Jā, paskatīties. Kas te ir? Te visi piekakāts, ot, kas te ir. Mēs baigos tempos bīdamies uz priekšu. Normāli, viss notiek. Es neuzspēju filmu montēt, kā piesēžos tā jābrauc, kā apsēžos tā jābrauc. Es domāju, palaisu dronu, bet man jau viņi notrieks, te domās, ka kaut kāds... Domās, ka kaut kāds amerikāņu switchblades atlidojas. Bīdamies, bīdamies, atkal bīdamies. Es tagad varu iet tur pat baisu, lai izbraukt. To līkumu bija jāatlidot. Pulkstens ir 15:03. Esam tikuši līdz Luksaforiem, vēl Polijas pusē. Būs iebraukšana robežas teritorijā. Tur iekšā laikam nebūtu labi ar kameru kaut kur zīmēties. Nu, ja sanāks pa kluso, sanāks, ja ne, tad, nu, nu, tad nebūs. Kaut kādas rindas, kaut kur iet, viena te, viena tur. Tur laikam iet tie, kas bez rindas brauc, bet viņiem var tur ir savu rindu. Mūsu rinda iet te, es tam priekšējiem brauc pakaļ, es nezinu, kur es braucu, es nezinu. Alens vispār radās tie pa priekšu Normundu. Kad gabali bija tie, tai pusē, re, kuri nevar tagad redzēt, tur tam starp balto un zilo, starp balto kabīnu zilo vannu, tur, kur Alēnu redzēt, bodeks sarkans uzrakst. Kā viņš tai pusē radās, nezinu, gan jau es Artur būšu pēc kādu brīvu. Pirmo reizi neko nevar saprast. Kā? Prieš kam te tādu labirīnu sataisīt, nevar saprast. Tādas cilpas te jābraukā. Kaut nevar pataisno braukt. Tur projām, tur mēs bijām pasas mums pārbaudīt. Tam mēs izbraucām uz to pusi. Tagad braucam atkal apakaļ, izmet cilpiņu. Braucam apakaļ un tad mums jātiek tur, kur tās cisternas stāv. Un atkal pretējā virzienā.
Te mūs nosvers, iedos čipu, un ar to čipu tad mums jāiet reģistrēties kaut kur. Tur uz priekšu kaut kur Normons teica, tur to čipu nopīkstin, tad tu dabūs rindas numuru. Tad jābīdās kaut kur tālāk, kamēr tur atkal pienāk tava rinda, tad ir lodziņa numurs iedegās, un tad jāiet pie tā lodziņa pēc tās gala atbildes. Mēs kaut ko mēģinām murkt tālāk pie sistēmas. Ir man atsmēr. Meitene ietiepās, vajag viņai pārdāšanas licences. Eiropas kopienas. Skrēja patkai. Atnes viņu pat uz viņu nepaskatījās. Nu tā ir ņirgāšanās pilnīgi. Es tikko noliku uz galdiņu, atstumu apakaļ. Nu, kas tas ir? Viss, braucam tagad. No Polijas esam tikuši ārā. Vēl viss šitas te ārprāts ar... Nu, tāda pat procedūra Ukrainā. Stāvēja gaidīt tur pie tā tablo, kad iedegsies man lodziņu numurs. Pienāk viens kolēģis un stiep roku bez vārdiem sveicina. Izrādās, ka skatās. Skatās YouTube. Normāli Ukrainā gandrīz vai satiek skatītājs. Baigi forši. Kolēģis rāda ēru brauc, tam bišķi vieglāk, tam te sava rinda iet ātrāk. Ļoti ātrāk. Nedēļas mēs laikam būsim tajā pusē. Cerams! Tā visu dienu. Pabrauc stāv. Kaut nevar uztaisīt tā, ka tu stāv kaut kur 3 stundas un tad brauc kādu puskilometru. Un tā te raustās. Pusseptiņu vakarā jau ir. Tiksim mēs līdz 11. Tur uz to gala punktu, jo 11. Komendanta stunda Ukrainā ir. No 23. Līdz 5. Apdzīvotās vietās iekšā nelaižu. Tikko pirmais kaut kāds ciemats ir tā, tur ir blokpost un viss stājies mierā. Cik mums ir līdz galam? 70. Jā. Korpulents, muitnieks, tāds labi. Labi, svaēdis. Nebija slinkums viņam nemaz gāja uz mašīnai. Tur būs jāstāv atkal mums. Es nezinu. Tā kaut kāda kontrole. Te vienreiz tik sāra no šitās lēputrīs. Būsim gudrāki. Ja te gribēsies vēl nākošreiz, brau.
tad beidzot. Un pulkstens mums ir 20 un 20 minūtes. Kā? Tas ir daudz netrūkus 12 stundām. 11 stundas robežpārē. Daudz minūtēs, it kā mums aiziet līdz galam. Mēģinās braukt. Es ir šokā. Šitāda rinda. Ej, tu nost. Tad mēs jau līdz Jāņiem netiks mājās. Nu jā, nu. Muitnieks arī stāstīja. Viņš teica, ko var gribēt. Kuģi nekur netiek ostās. Lidmašīnas nekur nelido. Šitā te Baltkrievija cien. Vienīgais caurums, kas ir, vat šitā te robeža pārē, pa kuriem var tikt no Ukrainas laukā. Nu, tā kāda brīnuma, ka tu šitāds te ārprāts ir. Jā, tas ir kaut kas. Te varēs sauļoties riktīgi. Ej, galīgi! Ej, galīgi! Man plapkas nav līdz. Tas jāprast. Kaut kādā veiklā jāmeklē kaut kādu ūdeņu sapirkties. Vēl man nav ko padzert nemaz jēgā. Pāris pudeles vēl. A, nē, ir. 5-litrīgais bačoks vēl ir. Ceļš gan varēja būt labāks. Ceļš, jā. Ceļš ir tāds pats, kā mums uz Daugavpili iet, autobāns. Туда пёс подевался. Туда передом, да? Заезжать там, побачите, две машины в тупику там стоять. Туда можно передом, да? Больше хочется. Было передом, да, там передом, потом задом. Хорошо.